Kuldīgs novada pašvaldības sadarbības līguma ar Frognas komunu Norvēģijā, kurā ietilpst arī Drobakas pilsētiņa, parakstīja 2011. Gada 5. Septembrī. Sirsnīgas attiecības starp abām pilsētām izveidojās jau pāris gadu iepriekš, īstenojot projektu Kuldīgs novada muzeja restaurācija un koka arhitektūras amatnieku darbnīcas izveide. Ar parakstīto līgumu pašvaldības oficiāli apņēmās stiprināt draudzību un turpināt sadarboties kultūras mantojuma saglabāšanas, izglītības, restaurācijas un citās jomās. Viens no šādiem savstarpējiem kultūras apmaiņas brīžiem bija Kuldīgas kultūras centra īstenotais projekts Vides manufaktūras. Viena tā daļa notika Kuldīgas pilsētas svētku laikā, savukārt otra – Drobakā. Projekta mērķis bija izveidot Kuldīgas un Drobakas vēsturiskās mazpilsētas par skatuvi starp disciplinārām mūsdienīgām kultūras aktivitātēm, kuras veidotas radošās apmaiņas rezultātā. Un tā uz Drobaku devās Kuldīgas radošie jaunieši, kultūras centra jauniešu teātris Fokus un stikla mākslinieces, lai bagātinātu Drobakas gaismas festivālu. Helle, tā būs mums viena no vadītājām. She will be like our leader a little bit here on the place. Hello, hello and welcome to Norway. Filme, ka Latvijas šādi dans. Nu, es nevienu pēc. Čau. Mēs netaisam, mēs ēdam. Un tad jau esam ieradušies savā mītnes vietā, jauniešu centrā. Šeit ne tikai iepazīstam, kā tiek organizēta brīvā laika pavadīšana Drobakas jauniešiem, bet fokus te sagatavojas kustību izrādi, klaunādi, iedomu spoguļi. But we can make it further down or further up. What do you want? I like it that it was from the like this, that when it's not so high. Yeah, but because now it seems the face seems different. It's very nice. Could make it. Es saku, ka no apakšas labāk jūs ejat līdz ārēji. Jā, kā tā. Ka viņa augšās, ka viņa nākā, tad ir klāvāk, tagad siluēts vajadā. Jā, mēģināt arī būt. Jā. Ir ļoti grūts žandrs, jo, kā zināms, tad vieglāk ir nospēlēt tomēr vai drāmu vai traģēdiju, ja? Un viss, kas saistās, teiksim, ar šo, ar komēdiju, ar klaunādi, nu, tur ir tas smirklis, kad ir, nu, tā kā uz naža asmenis, ja, lai, teiksim, tiešām nebūtu nekādu pārspīlējumu, ticamības moments, lai saklabātos. Principā, etīdes veidojās paši no sevis. Man ļoti lielu darbu arī ieguldīja meistarklasēs Jurģis Pulinieks, tātad bijušais fokusietis un tagad Nacionālā teātra aktieris. Protams, pašiem jauniešiem arī es tātad iedevu impulsu, domu, un viņi paši improvizējot arī ļoti, ļoti daudz lietas paši no sevis lika klāt, un tādējādi mēs, teiksim, arī veidojot šo izrādi, varam apgalvot, ka katrs ir savu skaistu pienesumu.
Protams, viesošanās laikā ir iespēja nedaudz iepazīt arī pašu drobaku, kurā arī rūpīgi tiek sargāta senā koka apbūve. Pilsētiņa ar aptuveni 3000 iedzīvotājiem atrodas skaistā vietā Oslo fjorda krastā. Drobak ir populāra jūras turisma vieta, kā arī pazīstama ar saviem restorāniem un daudzajām mākslas galerijām. Paiet garām kuģīšiem, kuros var iegādāties tikko noķertas jūras veltes, ir gandrīz neiespējami. Te satiekam Jārli Granumu, un izrādās viņa dzīves draudzene ir latviete, kas Norvēģijā dzīvo jau no 2004. Gada. Viņai lūdzam nedaudz pastāstīt par drobaku. Viņa skaitās kā kurort pilsēt, jo daudziem arī ir vasarnīcas, un cilvēki izbauda dabu, un cilvēkiem patīk ļoti kuģot, un tāpēc ļoti daudz zina, kas ir drobaka. Te ļoti patīk ēst zīvis, un tad viņi ķer tās garneles, un viņas izvāra jau tur uz patu kuģa, un tad viņš pa brīvdienām tirgo. Jo cilvēkiem garšo. Viņa tēvs arī nodarbojās ar to, un teiksim, tas tā iet no paucas līdz paudzei. Agrāk bija daudz labāk, Oslo fjordā bija vairāk garnēls, bet nu tagad viņi izbrauc uz jūru un tur zvejo. Gatavs ēšanai jau. Mūsu pārgājiens pa pilsētu Vedgara ēku, kas piesaista tik vienu uzmanību, lai arī Ziemassvētku vēl aiz kalniem, te aicina iekšā tieši Ziemassvētku rūķi. Nu tad dodamies arī iekšā. Ja gadījumā ir aptrūkusies Ziemassvētku sajūta, tad droši var doties šeit drobakā un ienākt pavisam īstā rūķu mājā. Un jāsaka arī ideja Kuldīgas rūķu mājā uz Ziemassvētkiem nākus tieši no šajienas no drobakas. Garām nepaējam arī vietai, kas interesē kā mazos tā lielos. Tas ir akvārijs, kurā apskatāmi jūras iemītnieki. Pieskaros jūras zvaigznei, ir tāda nedaudz asa. Jāsaka, te akvārijā starp dažādām lietām, ko mēs varam tikai paskatīties, ir arī tāda vieta, kas ir kā skārien jūtīgais ekrāns, kur jūs varat pieskarties tām dzīvībām, kas dzīvo jūrā. Nu, bet tā ņēmīja. Nē. Aptieši. Nedrīkst pa vidu skarties viņai. Viņa jau var šitien saķert, ja vai grib. Viņš griežās pagāt. No. Ā, viņš rauz smagums, jā, bet tur nav slikti, šitas tev rauz to smagumu, redz viņš tev. Un tad jau laiks gatavoties gaismas festivālam. Tad to grafiku, ko mēs daram? Šoreiz ir atvestas 4 mākslinieču darbi, viens no Kuldīgas pārstāvs, viens no Rīgas, no Liepājas un no Siguldas. Būtībā mums ir iecer parādīt 3 vietās no dažādiem aspektiem. Šī ir tā pirmā vietiņa, kur mums stikli ir iekarināti un ar elektriski apgaismoti. Otrā vietiņa mums būs uz klintīm ar sveču apgaismojumu un fonā tā kā ar video efektiem. Rādīsim darbu procesu no Krievijas vai arī stikla no izstādē bildes. Un trešā vietiņa ir darboties pūst ar atstarojušām krāsām uz stiklu, arī tieši darboties uzreiz uz vietas un ar zilo gaismu efektu. Ko mums dod šīs izstādes? Vispār mēs jau tāds ekstrēmists esam. Mums ļoti patīk, kad tu atbrauc, kad tu kārto tieši konkrēti attiecīgajā vidē. Tā kā mēs tagad runājam, mums būs pirmā reize būs tā, ka mēs klintīs, piemēram, kārtosim stikli izstādīt. Ja? Un tas man liekas tik interesanti. Ja? Mēs vēl nezinām, kā mēs, mums tur viss izdosies, ja? Bet arī pašā laikā tas ļoti tāds interesants uzdevums. Nu, man ir nodzisuši šitie, te viņš jau neredz, tāpēc man varētu iedot to dedzināmo vienkārši. Par piemērotu performansi padomājas arī jauniešu teātris Fokus, to nosaucot par fjordu vīziju. Stāsts ir par to, kā mēs zinām, Norvēģija troļu zeme.
Nu, trolis mums nebūs, bet mums būs tāds akmenī pārvērties princis vai hercogs. Jauns cilvēks, kurš meklē savu mīlestību. Un tagad ir izkāpuši šīs vai mūzes, vai nāras, vai nu, kā nu katrs viņas arī personificēs. Viņš starp viņām sešām atrod savu īsto mīlestību. Un, protams, tas viss noslēdzas ar ārkārtīgi skaistu polonēzi, ar to, ka nu, patiesībā jā, noburtais laiks, miegā nogulāties laiks bija tā vērts, lai pamostos no ākstu lāpām un lai satiktu finālā tātad savu dzīves mīlestību. Tā ir ārprātīgi liela pieredze. Tas, ka, teiksim, mājas apstākļos ir pilnīgi cita arī atdeve, jo mainīgs vienmēr būs arī prasīgāks. Man parasti arī jaunieši saka, uz mājas vienmēr ir daudz bailīgāk uzstāties, jo nedrīkst pievilkt skatītāji. Ja? Protams, ka arī ārzemēs kvalitāte nedrīkst mazināties, neapšaubām, bet ir absolūti pilnīgi cits lidojums. Un šai vakarā viss atdots gaismas un tumsas saspēlē. Šis projekts īstenots ar Eiropas ekonomikas zonas finanšu instrumenta programmas kultūras un dabas mantojuma saglabāšana un atjauninošana palīdzību, bet ir arī sadarbība notikusi citos, piemēram, Norvēģijas un Latvijas koprojekta rezultātā izveidots Kuldīgas restaurācijas centrs, restaurēta muzeja ēkas fasāde, izveidojusies cieša sadarbība un draudzība starp amatniekiem, arhitektiem, plānotājiem un kultūrvēsturiskā mantojuma ekspertiem.